zīmols Feel Free tika izveidots 2010. Gadā. Uzsākot darbību, galvenie virzieni bija un aizvien ir velobraucēji un cīņu sportu ekipējuma, tirdzniecība un serviss. Veikalā ir pieejams ļoti plašs preču sortiments, jo lielākā daļa preces tiek saņemtas tieši no ražotāja. Tādēļ Feel Free spēja piedāvāt konkurētspējīgas cenas saviem klientiem. Feel Free LV sortimentā atradīsiet Puki bērnu velosipēdu zīmolu, kas ir vācu ģimenes uzņēmums ar 66 gadu pieredzi. Iegādāties var arī Slovākijā ražotos Kenzel pilsētas velosipēdus par ļoti draudzīgām cenām. Pie mums atrodami arī daudzi citi pasaulē pazīstami zīmoli. Uzņēmums lepojas, ka ir kļuvis par lielākās pasaules rūpnīcas Giant oficiālo izplatītāju Latvijā. Zīmols ir ar teju 50 gadu pieredzi un ražo velosipēdus plašā klāstā. Sākot no bērnu velosipēdiem līdz ātrākajiem sacensību velosipēdiem, ar kuriem ik gadu tiek uzvarētas neskaitāmas starptautiskas sacensības. Giant rūpnīca 8 gadus atpakaļ radīja zīmolu LIV. Šie velosipēdi ir domāti tikai dāmām, jo atšķiras ar speciālu sievietēm paredzētu rāmju ģeometriju un dizainu. Feel Free LV atradīsiet pasaulē pieprasītākos velosipēdu aksesuārus un ekipējuma zīmolus, bet veikalos uz vietas ir iespēja apskatīt un izmēģināt visa veida velosipēdus. Veikalā plašā klāstā tiek piedāvāts arī cīņu sporta inventārs, tādiem cīņu sporta veidiem kā boks, kickboks, taekwondo, judo, karate, kā arī citiem mazāk pazīstamiem cīņu sporta veidiem. Iepriecināt savus sportiskos draugus ar dāvanu kartēm no Feel Free un tiekamies mūsu veikalos!